Re! Viss ēters ir te! Latvijas Nacionālajā operā un baletā pirmizrāde beidzot piedzīvojusi Gioacchino Rossini opera Pelnrašķīt, kas Latvijā skan pirmo reizi. Iestudējuma autori, radošais tandēms Renaud Dusē un André Barbs, izvēlējušies 20. Gadsimta Ņujorkas burleskas stilu. Darbība notiek kabarē un galvenā varone ir Anželīna. Teātra, kas pieder viņas tēvam, kostīmu mākslinieca. Ļoti daudz brīvības solistiem, ļoti daudz brīvības ir kustībā, melodiskumā, uz priekšu, atpakaļ, improvizācijas, nepārtraukti solistiem, katrs solists nāk ar savām improvizācijām. Man patīk tas, ka šī mūzika ļoti tuvu baroka mūzikai, rokoko mūzikai. Galvenās lomas pirmsrādi atveidoja ungāru mecosoprāns Doroteja Langa un kolumbiešu tenors Pablo Martinez. Skatuviski šķietami vieglais kabarē žanrs un Gioacchino Rossini mūzika no iestudējuma dalībniekiem prasa lielu precizitāti un milzu atdevi. Man šī mūzika ir liels pārbaudījums, taču man bija ļoti jautri. Jutu lielu atbalstu no opernama un visiem šķita, ka iecerētais izdosies. Esmu ļoti priecīga un gandarīta dziedāt šeit, Latvijā. Tas ir brīnišķīgs iestudējums, tas ir jautrs, ar dejām gaismām scenogrāfija mainās. Domāju, ka tas ir ļoti dzīvīgs un enerģisks iestudējums, tāpēc man ir liels prieks būt daļai no tā. Opera Pelnrašķīt paredzēta bērniem no 12 gadu vecuma. Šīs tādas drusciņa pikantas lietas varbūt vienkārši ir saprotams pieaugušajiem, bet bērniem arī ir ko redzēt, jo tiešām tās košas krāsas un dekorācijas un tie kostīmi, tas viss vairāk atgādina tādu multfilmu estētiku. No ārkārtīgi krāšņi un viss tā kardabaleta īstenībā tāda ideja, manuprāt, attaisnoja tieši šīs operas sakarā. Varēja apbrīnot solistus, kuri faktiski instrumentālo to savu partiju, viņi tomēr izdziedāja. Tur sarežģītības līmenis bija tiešām ļoti liels. Es ļoti precējos, ka ir viens tāds priecīgs, krāsains, spošs iestudējums. Šī ir tāda riktīga izrāde, kur parādīt visiem vokālo tehniku. Pilnīgi visa trupa, un sevišķi te bija arī zemo balsu, ja tāds iznāciens. Viņi parādīja arī, cik virtuozi koloratūras var dziedāt, jebkuras balsas tips, ja. Un cik fantastiski tas iedaras arī ansambļos, jo es domāju, kā ansambļi ir nostrādāti perfekti. Ja. Decembrī Pelnrašķīt Latvijas Nacionālajā operā un baletā tiks spēlēt vēl trīs vakars. Aneta Lesīte, Haralds Pēcvagars, Latvijas televīzija.